šis laiks radās, es pat neatceros, kuras Saeimas vēlēšanās, bet toreiz tur bija tāda milzīga kampaņa mēnešu garumā par to, ka Latvijas valstī nav mērķi, un tūlīt steidzam vajadzētu visiem kaut ko izdomāt, lai mērķi atvērst. Nu, visām valstīm Eiropā mērķi ir, un tie mērķi ir pilnīgi vienādi, ļoti līdzīgi. Vienkārši katrs varbūt uzsver atsevišķu aspektu vairāk, bet es neesmu dzirdējis par kādu Eiropas valsts, kas nerunā par to, kad ir jāveicina iedzīvotāju labklājību. Tāds vienkārši nav. Ja? Un te nāk zem šī mērķa apakšā ir gan ekonomikas veicināšana, kaut kur tiem nodokļiem sadalāmai naudai ir jārodās, ja? Gan arī sociālā apdrošināšana, sociālā nodrošināšana cilvēkiem, kas paši nevar par sevi parūpēties. To es tā šobrīd neizvirsīšu. Vēl viens no mērķiem, ko tagad ļoti daudz runā, bet pirms tam vajadzēja atgādināt un daži brīnījās, Saeimas deputāti, ir kaut kas tāds, ko varētu saukt par, mēs tagad lietojam to vārdu nacionāla valsts vai tikpat labi var atrast citus vārdus. Šobrīd mēģina tādu fetišu virzīt valodu. Valoda, protams, ir viens no simboliem, tieši tāpat kā himna, ģērbonis, kas mums vēl ir simboli, karogs. Bet valoda nav tikai simbols, un valoda noteikti nav pašmērķis. Valoda ir instruments. Un, ja tas instruments būtu domāts tikai priekš tam, lai iepirktos lielveikalā, ja, tad mums ļoti ātri viens paules laikā palika 3 valodas šeit. Mandarīna, angļu un kas bija trešais arī. Tātad šī instrumenta jēga ir pilnvērtīgi radīt un baudīt kultūru šī vārda visplašākajā nozīmē. Tā ir jēga, ja? Lai mēs varam runāt arī par sarežģītām, vai it kā, ikdienā neapspriestām filozofiskām lietām, bet arī to latviešu valodā, nelietojot citas valsts terminus. Demokrātiska sabiedrība, tā diemžēl īsti nav pašsaprotamība, jo cilvēks, lai gan it kā piedzimst kā bara dzīvnieks, bet cilvēkam tā empātijas spēja saprast otru neiedzimst. Ja mēs paskatāmies riņķi apkārt saviem laika biedriem, es nezinu, kāpēc, tad viss ir diezgan tādi, tik ļoti pārliecināti par savu taisnību, ka pilnīgi aizmirst, ka otram arī ir sava taisnība. Ja? Un demokrātija nozīmē iespēju dzīvot sabiedrībā, kurā tiek ievērotas vai ņemtas vērā visu sabiedrības locekļu intereses. Un šo spēju vajag iemācīt. Tāpēc ir mums dažādas izglītības iestādēs, ir pašpārvaldes, bērndārzā arī varbūt ir, ja vismaz skolās, vidusskolās, augstskolās ir. Un tas nav tikai kaut kāds ķeksīts, kā kādreiz bija sociāliskā sacensība, tas ir domāts par tam, lai cilvēki saprastu, kā jāuzvedās pieklājīgā sabiedrībā. Šai ziņā es teiktu, ka Latvijā ir jauniešiem mazāk problēma, vairāk problēma ir mums vecīšiem, kuri personības ir veidojušās padomju laikos. Bet iespējams, ka mazbērniņu omītēm arī izstāstīs, ko tas īsti nozīmē. Ko šeit varētu darīt, tad ne tikai veicināt šo dažādas pašpārvaldes, jebkurā vietā, kur kaut kas tiek lēmts, bet arī negaidīt, kad sabiedrība pati saorganizējas parasti pret kaut ko jaunu un saka, ka mēs tam nepiekrītam, bet veicināt šo sabiedrības līdzdalību arī, varētu teikt, nedaudz uzbāžoties. Ja? Faktiski tas, ko mēs šobrīd darām, arī sabiedrības līdzdalību kaut kādā ziņā. Un viens no mērķiem katrai valstī vienalga, kā mēs to saucam un ko mēs tur skaitam klāt, bet cilvēks grib justies droši. Ja tavs mājnieks nav ieradies, atgriezies mājās tajā laikā, kad mēs viņu gaidām, lai nesātu apzvanīt slimnīcas, morgus un vēl kaut ko, ja, tad jau būtu sajūta, ka tu esi droši, bet droši nenozīmē tikai fizisko drošību, tas nozīmē arī juridisko pasargātību, ja. Lai cilvēkam nav tāda sajūta, ka viņš ir tāds bruņuruplis bez bruņām, un ja viņu neatpazīst, tad viņam jāiet pie ierēģa lūgties to, kas viņam pienākās. Tā ir pilnīgi aplama konstrukcija. Padomju laikā bija tā, ja tu gribi kaut ko panākt valsts pārvaldē, pa priekšu sameklē pazīstamu amatpersonu, ja, un tad tā pazīstama amatpersona tev aizved pie tā, kur šo jautājumu lemj. Ja. Faktiski vajadzētu būt tā, ka uzreiz cilvēks vērš pie tās pilnvarotās amatpersonas un saņem to taisnību tādā devā, kā tā ir ieslēgta šajos likumos, ko mēs varētu saukt par politikas konserviem, ja, taisnīgumu konserviem.
Par šiem mērķiem es pieminu tāpēc, lai jūs atcerētos, ka mērķis ir un visas tiesību normas jāinterpretē, ņemot vērā šo mērķi, nevis pretēju šim mērķim. Nu, juristi ir pieraduši, ja, ka likumam ir mērķis, tas parasti noformulēts likuma 2. pāntā, speciālajai tiesību normai ir mērķis, to jau drusku grūtāk ir atrast, bet mērķis ir arī visai tiesiskai iekārtai. Un to vienkārši vajadzētu atcerēties. Tie arī ir mērķi, tas ir mērķis jebkurai tiesību normai, jebkurai ierēdniecībai.